Apzinoties jaunu, mūsdienīgu un kvalitatīvu dzīvokļu trūkumu, valdība pieņēmusi lēmumu uzsākt programmas īres mājokļu Latvijas speciālistiem īstenošanu. Tā tiks realizēta pēc privātās publiskās partnerības principa. Pirmajā lotē plānots izbūvēt 1290 pieejamas cenas īres mājokļus 6 pašvaldībās, tostarp arī Gulbenē. Tātad atrodamies Gulbenē, paredzamajā Malienas ielā, kas šobrīd arī vēl nav izbūvēta, un uz šīs ielas notiks tātad 2 dzīvojamo māju būvniecība. Pirmais projekts, kas notiks visdrīzāk 27. gadā vai 26. gada beigās, tātad sociālā māja ar 48 dzīvokļiem, un otra māja uz 29. 30. gadu būs PPP projekts. Arī 48 dzīvokļi, kas ir paredzēta jaunajiem speciālistiem. Situācija jau ir slikta tam dēļ, ka mums jau nav normālas tās dzīvojamās platības, ko piedāvāt. Viņi ir novecojuši un no tāda viedokļa guldīt iekšā vecos dzīvokļos naudas ir pilnīgi neloģiski. Tāpēc ejam uz jaunu, pārējām pamazām atjaunojam arī pilsētas vizuālo tēlu un šādā veidā mēģinam attīstīt arī šo segmentu. Cilvēks brauc tur, kur redz dzīvību. Redz, ka notiek kaut kas jauns un kur ir tiešām tā pilsētas vai novada dzīve vērsta uz attīstību. Es domāju, ka šī jauno dzīvojamo māju būvniecība noteikti piedos kaut kādu artavu, lai šis cilvēks izvēlētos tomēr nākt. Un pa lielam jau to arī nosaka darba piedāvājumu un tā interese tieši tur, kur viņš nāk strādāt no darba devēja. Tas ir lielākais tomēr noteicējs šī gadījumā. Esmu atgriezusies laikam tīri, tāpēc, kad ir dzimtenes aicinājums. Tieši jauniem speciālistiem ir jāatgriežas un jāattīsta sava dzimtā puse, jo bez mums pilsētas noveco. Slimnīcās, jebkurā reģionā ir izjūtams ļoti speciālistu trūkums. Jaunie speciālisti meklē izaicinājumu citās valstīs, ne tikai lielajās pilsētās. Un tās ambīcijas tiešām ir ļoti pozitīvi vērtējams, jo jaunie speciālisti, mediķi tiešām cenšas savas zināšanas attīstīt, augt un kļūt par augsti kvalificētiem speciālistiem. Bet līdz ar to reģionos mums paliek aizvien mazāk speciālistu, kuri vēlās pārvākties, dzīvot uz vietas, jo tieši, lai nodrošinātu nepārtrauktu slimnīcas darbu, mums ir nepieciešami speciālisti, kuri dzīvo uz vietas reģionā. Iespēja tikt jaunos mājokļos jaunajiem speciālistiem ir ļoti svarīga. Mēs kā slimnīca nodrošinām saviem speciālistiem dzīvokļus, mēs iegādājamies un nodrošinām, bet tie visi jau ir padomjas laika dzīvokļi. Jauno projektu nav, un jaunajiem speciālistiem vēlme pēc jaunas dzīves vietas ir diezgan noteicoši. Gulbenē ir lieliskas iespējas nodrošināt bērnu dārzu, izglītības iestādi vēlāk, bet tieši ar dzīvokļu fondu tas viss ir novecojis. Finanšu ministrijas virzītās PPP programmas īres mājokļu Latvijas speciālistiem realizācija uzticēta valsts nekustamajiem īpašumiem. Pirmie modernie, energoefektīvie un cenu ziņā pieejamie dzīvokļi tiks nodrošināti 2030. gadā.